Re, viss ēters ir te! Krievija veica genocīdu pret Ukrainu, tā ir paziņojusi šodien Saima, kopīgi pieņemot vienbalsīgi ziņojumu par to, kā arī veicot vairākas izmaiņas likumos, kas nosaka, kādā veidā cilvēkiem ir iespējams atņemt Latvijas pilsonību, ja persona atbalsta vārdarbību citā neatkarīgā valstī. Par to plašāk Madara Līcīte. Paziņojumā deputāti atsaucas plašām liecībām un pierādījumiem par Krievijas armijas pastrādātajiem masveida brutālajiem noziegumiem, Ukrainas civiliedzīvotāju, to starp sieviešu un bērnu slepkavībām, spīdzināšanu un seksuālo vardarbību. Tas, ko šobrīd Krievija dara Ukrainā, ir genocīds. Tas ir genocīds, kuru pazīstam kaulos mūsu vēsturiskajā DNS. Tas ir tāds pats genocīds, kādu pret latviešu tautu īstenoja padomju režīms. Krievija kā agresors ir jāsauc pie atbildības, un lai arī kara noziegumiem, genocīdam un noziegumiem pret cilvēks nav noilguma, ir vitāli svarīgi jau tagad vākt un dokumentēt pierādījumus, lai stiprinātu soda neizbēgamības principu. To visu mēs paužam ar šo Saeimas paziņojumu. Turpmāk likums noteica, ka Latvijas pilsonība varēs atņemt personai, ja tā sniegusi būtisku finansiālu, materiālu, propagandisku, tehnoloģisku vai cita veida atbalstu valstīm vai personām, kuras veikuši darbības, lai skaitā genocīdu un noziegumus pret mieru. Latvijas pilsonība varēs gan atņemt tikai tām personām, kam ir dubulta pilsonība. Lēmumu, tāpat kā visos pārējos gadījumos par pilsonības atņemšanu, pieņemto pilsonības migrācijas lietu pārvaldi, pamatojoties uz Valsts drošības dienesta sniegto informāciju un savukārt lēmumu apstrīdēšanu un pārsūdzēšanu neapturtā darbību. Bet nākamo 3 gadu laikā pakāpeniski pieaugs valsts aizsardzības budžets 2025. Gadā sasniedzot ne mazākā 2,5% no iekšzemes koprodukta. Tas viss ir nepieciešams, lai pie Latvijas robežām nebūtu karš. Tas viss ir nepieciešams, lai Krievija zinātu, ka viņa nespēs nesodīti aiztikt vairs nevienu kaimiņu. Un šis karš Ukrainā ir spilgts pierādījums tam, ka mēs nedrīkstam gulēt uz lauriem, un kā latviešu sakāmvārds saka, kamanas ir jātais vasarā. Vasara tuvojās, līdz šai vasarai mums ir jāpieņem lēmums par budžeta pieaugumu, lai Latvijas karavīri būtu droši, un lai Latvijas karavīri varētu garantēt drošību Latvijas tautai un Latvijas valstī pret jebkuru agresoru, kas ir mūsu tūmā. Savukārt Ukrainas kara bēgliem Latvijā turpmāk būs tiesības uz valsts apmaksātu grūtniecības pārtraukšanu. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.